Vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku koprepertuāra pārbaudes un svētku dalībnieku atlases skatē, kas norisinājās Ogrē, savā 4. Grūtības pakāpē ar 48,77 punktiem pirmo godpilno vietu ieguvis Madonas pilsētas kultūras nama pūtēju orķestris. Strādājam smagi, un tad tas ir liels gandrījums, un mēs kaut kur tiekam tālāk, un es ticu arī tam, ka mums viss arī tālāk izdosies, un ne tikai dziesmu svētkos, arī visās citās konkursos. Diriģents ir tas, kas šo līmeni notur. Protams, arī paši mūziķi, nākot uz mēģinājumiem šo līmeni ceļu uz augšu. Un visās konkursās arī mēs uzrādām labus rezultātus. Augstais rezultāts skatē ir tikai viens no daudzajiem Madonas pūtēju orķestra panākumiem. Paņevežā izcīnīts Grand Prix, vairāk kārtēji pūtēju orķestru konkursā Baltika Open nopelnīta pirmā vieta, Čehijā iegūta zelta medaļa un orķestram izcīnītas vēl daudzas citas godalgas dažādos Latvijas un Eiropas mēroga konkursos. Par visu panākumu atslēgu tiek atzīts smags un regulārs darbs. Visa pamatāja darbs. Kopā sanākšana, gribēšana spēlēt, entuziasmus un daudz, kas tad apakšā tam visam ir. Protams, ja ārā tik spoža saulī, tad reti kuram gribās nākt un istabā un spēlēt savu instrumentu. Bet, manuprāt, tas, kas mūs tagad kopā saista, tā ir tā kompānija. Visiem patīk. Ja skatās, tad orķestri tā kā, visi kopā turās, visi runājās. Un tas ir tāds foršs pasākums, kā pavadīt dienu. Un arī, protams, baigi labi ir aizbraukt kādu koncertu kaut kur uzspēlēt, citiem sniegt prieku. Šajā orķestrī ir tā, ka diriģentam nepatīk nekārtība. Šeit ir ļoti stingrs grafiks, kurš ir jāievēro, jābūt uz visiem mēģinājumiem. Bet tas ir tas, kas arī notur šo augsto līmeni. Liels notikums gaidāms arī jūlijā. Dalība pūtēja orķestru latviešu mūzikas koncertā, kas norisināsies dziesmu un deju svētku ietveros. Latviešu mūzikas koncerts pieskāriens laikam. 1, 2, 5, 5 Rīgas orķestru un mēs. Vienīgie provinces orķestrus. Tas ir rādītais, tas ir uzaicinātais koncerts, tas ir maksas koncerts, tas ir, kā saka, atzinība mūsu darbam. Pūtēju orķestris ir Madonas noda lepnums ar tā cītīgajiem un talentīgajiem dalībniekiem, kā arī ar ilgadējo diriģentu Andreju Cepīti, ko orķestra kolektīvs atzīst par ļoti radošu un apņēmības pilnu cilvēku. Andrejs ir, man liekas, tas tā ir galvenā un lielākā rakstura īpašība, tieši tas radošums, tas domas lidojums, kā var uztaisīt kaut ko. Katram diriģentam ir tā kā savas labās puses, savas sliktās puses, no muzikantu skata punkta, protams. Un tas radošums un tas nāk ar to, ka reizē viņš ir ļoti prasīgs. Tādā ziņā, kad ir jāspēlē, ir jābūt visiem vienmēr kārtībā, ir jāspēlē tieši tā, kā ir izdomāts, un mēs, ja kaut ko izlemjam, tad pie tā ir jāpieturās. Un tas ir labi, tas rada savā ziņā kaut kādu disciplīnu. Šeit jāuzsver, ka Latvijā vairāki atpazīstami mūziķi, tostarp Ilze Leiņa, Kārlis Auziņš, Ilmārs Bērziņš un Baiba Tilhena, savas pirmās profesionālās iemaņas guvuši tieši Andreja Cepīša orķestrī, un diriģents lepni atzīst, ka Madona aug arī jaunā paudze, kas savu nākotni profesionāli vēlas saistīt ar mūziku. Es ceru, ka man aizvedīs profesionālā ceļā. Es pašlaik mācos Rīgas Jāzepa Medina Rīgas mūzikas vidusskolā. Un ikdienā es ar to visu laiku nodarbojos. Kā var redzēt, arī brīvdienās es to daru. Un tas jau līdz šim ir tā kā visu laiku ap mani grozās. Man tas ļoti patīk. Orķestrī spēlē gan esošie, gan bijušie madonieši, jo vairāki mūziķi nu jau patstāvīgi dzīvo galvaspilsētā. Tomēr nedēļas nogalēs rod laiku atbraukt uz mēģinājumiem, ko jo īpaši novērtē diriģents. Mums jau puse pašlaik ir Rīgā praktiski, kad dzīvo, strādā. Un visa dzīve viņam notiek Rīgā, tā ka viņi praktiski speciāli brauc uz orķestru. Nu, grūti, nu, ko darīs? Nu, tā situācija šeit mums ir. Ja tā paskaita, mums šeit ir ganā daudzi, kas brauc tiešām no Rīgas, atbrauc un tad atbrauc uz laukiem, un tad ir ieplānota, jā, vienu dienu jānāk uz orķestri, tur viss ir kārtībā, labi, otru dienu var lapas grābt, bet orķestris ir neatņemama brauciena uz laukiem sastāvdaļa. Jāpiebilst, ka arī šobrīd līdz ar gatavošanos dziesmu svētkiem aktīvi noris orķestra mēģinājumi, lai jau aprīļa beigās varētu tikties ar saviem klausītājiem koncertā Madonā.